Latvijas bāriņu tiesu asociācija šogad ir saņēmusi 5 iedzīvotāju iesniegumus ar sūdzībām par bāriņu tiesu darbu. Ir konstatēti bāriņu tiesās atsevišķu darbinieku tādi, teiksim, ētikas pārkāpumi vai precīzāk varbūt varētu teikt tādi nekorekti izteicieni attiecīgi pret personām. Gada pirmajā pusē ziņojām par darbinieku attieksmi kādā bāriņtiesā, kur klients piedzīvojis cieņu aizskarošu attieksmi. Video oriģināla konfidencialitātes dēļ nākamais video ir sarunas atdarinājums. Es domāju, ja laiku varētu pagriezt atpakaļ, diez vai viņš ar jums precētos un bērnus taisītu? Diez vai es ar tādu vardarbīgu cilvēku precētos un bērnus taisītu. Iepriekšējo sievieti arī viņš sit un žņaudz, ar kur dzīvoja. Nu, ko tad viņš tāds maziņš var ko iesist un žņaugt? Oi, armijā. Armīnieks nevar. Viņš tik slāps, nespējīgs. Normatīvajos aktos aizvien nav noteikts skaidrs regulējums par to, kur vērsties iedzīvotājiem, ja viņš piedzīvojas neētisku attieksmi bāriņtiesā. Cilvēki iesniegumus raksta tiesību sargam un valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijai. Bet nu, no tāda labas pārvaldības viedokļa regulējumam ir jābūt skaidram. Ja ir pārkāpums, tad ir cilvēkam jābūt iespēja uzzināt, kāds ir tiesību aizsardzības mehānisms tādā situācijā. Atbilstīgs risinājums būtu, ja iedzīvotāju iesniegumus izskatītu ētikas komisija bāriņtiesas darbinieku asociācijā vai pašvaldībā, kas ir bāriņtiesas darba devēja. Labāko risinājumu šodien meklēja diskusijā Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijā. Un te es nedaudz apmulsu lasot bāriņtiesas likumu, tāpēc, ka priekšsēdētājiem ir viens standarts izvirzīts zināšanām, savukārt bāriņtiesas locekļiem ir zemāks standarts. Patiesībā katra balss lemjot ir vienādā spēkā, tad šis, kas ir izveidots kā tiesnesis un piesēdētāji ar dažādiem standartiem, man tas neliekās īsti loģiski, bet nu tā nu tas ir un tā nu tas ir likumā. Tiesības sarga pārstāve teica, ka likumā ir skaidri jānosaka, kas izskata bāriņtiesas darbinieku ētikas pārkāpumus. Bāriņtiesa pārstāve cer, ka gan labklājības, gan tieslietu ministrija veltīs vairāk uzmanības bāriņtiesām un to darbiniekiem nodrošinās psihoemocionālo atbalstu. Artūrs Olševskis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.